две половины ножки. Понемножку. Нет. Tēvos laikam ir tikko atbraukuši. Kur viņi palika? Soli tie ir ceļami, kad ir spēka, tos var novietot, kur viņus, kur viņu vajag, jā. Kur viņi ir, viņi ir uz klusīšiem, un es ar viņu paliku patreiz tas, viņi ir paliksim, ja viņi draudzēm kūpojās, tad viņi ir tiešām. Nadarvjošs? 2018? Nē. Jā, tur ir arī stāvāk. Thank you.
dziedāsim? Un kā tad tur bija vikings brauc? Pie kurzemnieku pēc olā. Kā? Vikings brauc. Tad ir visi šeit. Lēķi prezentēsim mūsu lācītāju. Tā ir īsta ola. Tā kā asins cilvēkam donoriem jau labāk. Tas ir šausmīgi interesanti skatīties. Nu, nebāstu. Stīgas! Svecas! Nē! Kotletes! Jā!
Es mēs drīkstam tādas lietas, visas apaļas un cietas, sīkas ir grilā, ir mums nosaka, kas ir mēs nedēdīs un tad... Redīsus. Jā. Malonas. Jā. Šodien kur pliks čekalas? Spēlēsim. Tagad viens būs pieeidies konteksts, tas ir kā... Iesim stafetī vai vēl padzīvēsim? Šidrāji, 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 Ла-ла-ла, затекай капота, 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 ла-ла-ла